Čau, Mārtiņ! Sveiki, sveiki visiem līdzjūtējiem! Nu, kā tev iet šodien? Lēnām garā kāpinu savu rezultātu. Pirmais iebrauciens nepārāk, piektais, otrajā trešais, nu, trešajā bija jāpaceļās uz pirmo. Tad kāds tu esi kopvērtējumā tagad? Grūti pateikt. Tur jau baigi blīvi tie rezultāti. Paši redzētu, kā cīņa trasē viens aiz otra. Gaidu, kamēr kāds kļūdīsies. Kā vispār trasīt? Paši trasīt, ja? Viņš šit nepierasts, jo es ar savu sponsoru atbalstu esmu bijis Spānijā un Itālijā, tur cietāks segums. Un nevaru vēl īsti piešauties pie tā seguma īkstā. Te rīstas bedres baigās akmeņi. No, mazliet jāpabrauc. Fiziski kā vērtē? Esmu daudz pasrādājis ziemā Atlantisā pie Ivaru Čākura. No, līdz sezonas sākuma nezināju, vai vispār braukšu, bet nu, darīju kopā ar saviem kursantiem, kas spēlēsies pie manī Martina Oliks motokrosa skolā. No, gatavojos it kā ar domu, ka kāds uzradīsies, kuram būs interesanti, lai es braucu. Un tā nu radās sadarbība ar Rockstaru un Aero Navigācijas servisu, kurš principā ir mans galvenais sponsors šī sezonā. Jā, tad no sportistu viedokļa, kā vērtē vispār šitādu gongu? Super sprint tieši, nu, ot, pieci apļi, bet... Nu... No, grūti ir, ja? Mobilizēt spēkus, tāpēc, kad es vairāk trenējos uz gribu trāpīt arī MX1 pasaules čempionāta posmā ķegumā. Nu, un esmu gatavojies vairāk uz pusstundas iebraucieniem uz garākām distancēm. Nu, un tik īsā distancē 90% tomēr ir starts. Un te tu nevar parādīt savu izturību, savu spēku motokrosa. Kā tu lēnā garā tur neizdodās starts, tu var izcīnīt pusstundas laikā. Te 5 minūtēs. Nu, vienu, divus pilotus tu vari kaut kur uz trakumu apzīt, bet tas ir viss, jo visi jau 5 aps var apgriezt gāzi, tad es baigi līdzīgies tāpēc, nu, spēks samēri. Nu, skaidrs, nu, paldies tev, turies, un tad jau tiekamies kādā no nākošiem posmiem. 100%, visos posmos būšu. Ok, čau! Otro numuro 7. Vietā Madars Pureklis no SD Moto no Ventspils. Oh,
pirmā vieta. Let's go.